Skola, kurā starpbrīžos valda klusums. Runas vietā zīmju valoda, klausīšanās un skaņu atpazīšana, prasme lasīt no lūpām. Tā ir vājdzirdīgu un nedzirdīgu cilvēku ikdiena. Šodien raidījumā par to, kā jaunās tehnoloģijas palīdz apiet dzirdes traucējumus, vai to lietošana līdzinās brīnumnūjiņai, ar kuras palīdzību var iegūt dzirdi un arī valodu. Pēc neoficiāliem datiem Latvijā varētu būt gandrīz 30,000 cilvēku, kuriem ir dažādas pakāpes dzirdes traucējumi. Tie var būt gan dzīves laikā iegūti, gan arī iedzimti. Tāpēc cilvēka spēja iekļauties skaņu pasaulē un lietot valodu ir atšķirīga. Baiba Bicēna, Latvijas nedzirdīgo savienības Rīgas biedrības tilts vadītāja, ar dzirdes pasliktināšanos saskārusies dzīves laikā. Tāpēc nezinātājiem būs grūti pateikt, ka Baibai ir grūtības sadzirdēt sacīto. Dzirdes zudumu iedala 5 pakāpēs. Pirmā pakāpe – tie ir tādi viegli traucējumi. Otrā pakāpe jau var radīt dažādus sarežģījumus. Trešā – tas jau noteikti vajadzīgs dzirdes aparāts. Un 4., 5. pakāpe – tā jau ir invaliditāte. Latvijas nedzirdīgo savienībā ir tikai aptuveni 2000 biedri. Un apmēram tikpat cilvēkiem ir piešķirta invaliditāte sakarā ar dzirdes zudumu. Vairums cilvēku, kuri dzirdi zaudējuši dzīves laikā, zīmju valodu nelieto un viņi neiekļaujas nedzirdīgo sabiedrībā. Tāpēc arī šie cilvēki nekad neparādās nedzirdīgo biedrību sarakstos. Savukārt vājdzirdīgie un nedzirdīgie bērni lielākoties mācās specializētos bērndārzos, vēlāk internātskolā, Valmierā vai Rīgā. Dažiem izdodas iekļauties vispār izglītojošo skolu mācību programmā, bet šādi gadījumi tomēr nav bieži. Šodien raidījums kopā ciemojas Rīgas speciālajā internāta pamatskolā bērniem ar dzirdes traucējumiem, kur šobrīd mācās 100 bērnu. Skola pastāv kopš 1840. gada un ir pirmā nedzirdīgo skola Baltijā. Mūsu audzēkņu vecums ir no 7 līdz 24 gadiem. Un mēs piedāvājam apgūt pamatizglītības programmu, bet pamatizglītības programmu apgūstam 11 gadu laikā. Un mūsu audzēkņu dzirdes pakāpes zudums ir 4., 5. pakāpe. Tie ir ļoti smagi dzirdes traucējumi, praktiski nedzirdība. Skola īsteno 3 pamatizglītības programmas – bērniem ar dzirdes traucējumiem, bērniem ar garīgās attīstības traucējumiem un bērniem ar dažādiem un jauktiem attīstības traucējumiem. Šeit tāpat mācās lasīt, rakstīt, rēķināt, zīmēt, šūt, kā arī klausīties un veidot savu skaņu valodu. Mums skolā ir 6 interaktīvās tāfeles. Tas nozīmē to, ka informācijas vizualizēšanai, operatīvai, vārdu krājuma palielināšanai, vārdu nozīmes skaidrošanai mums ir praktiski visas iespējas. Katrā mācību telpā un gaiteņos ir gaismas zvani. Tā kā šī vide arī tiek veidota specifiski mācību procesa vajadzībām. Un no šī mācību gada mums ir dāvinājums no LMT un viņu atbalstītājiem ir iegādātas FM sistēmā strādājošas klausīšanās iekārtas. Jaunās iekārtas skolā izmanto mazākie bērni. Mācību stunda parasti sākas ar vingrinājumiem, kas palīdz attīstīt skaņu veidošanos. Šeit, atšķirībā no vecākajām klasēm, valda kņada un bērni sarunājas. Saziņai 2 puses. Cilvēkam ir pašam jārunā tik labi, lai viņu saprastu otrs cilvēks, un viņam jāprot arī uztvert šo otru cilvēku. Mūsu audzēkņu gadījumā tas ir jāprot lasīt no lūpām, arī jāzina pirksta alfabets, tā ir daktiloloģija, tāpat jāzina arī zīmju valoda, kuru lieto gan skolotājs, gan skolēns. Šodien līdzās dzirdes aparātiem un kohleārajiem implantiem palīgi ierīču klāstu papildina bezvadu skaņas signālu pārraidīšanas ierīces, kas ir labs palīgs mācību procesā. FM sistēmā strādājušās klausīšanās ierīces pārraida skaņu radio viļņiem. Tas nozīmē, ka audzēknim ir uztvērējs un skolotājam ir mikrofons, tātad pārraidītājs. Un bērnam
šī jaunākās paaudzes tehnoloģija tiek ļoti vienkārši piesaistīta, pārslēdzot viņa dzirdes aparātu. Tur nav ne vadi, ne vēl kādi citi savienojumi, ir vienkārši uztvērējs, kas ir pakārts audzēkņu kaklā. Sistēma var darboties 3 dažādos režīmos. Pirmajā skolēns dzird tikai skolotāja teikto, otrajā daļēji dzird arī blakus sēdētājus un trešajā visas apkārtējās skaņas. Skolāts ir ļoti svētīgi, jo sanāk kā individuāla nodarbība. Iznāk tā, ka skolotāji var pārvietoties pa klasi, pagriezt bērnam muguru, līdz ar to bērns zaudē šo vizuālo informāciju, bet viņš visu dzirdēs lieliski. Un principā, teiksim, tā mācību procesā pats trakākais, kas ir šī, teiksim, trokšņu problēma. Bērniņi loģiski trokšņo klasē un bērnam ir dzirdes aparātu, ja, kad dzirdes aparāts uztver visas skaņas, ir ļoti grūti koncentrēties un izšķirt to, ko runā skolotāja. Tad ir skaņas atstarošanās problēma un distance. Tie bērni, kas sēž pirmajos solos, labāk uztver visu, ja, tiek pēdējos sliktāk. FM sistēma pilnībā nodrošina to, ka visi bērni dzird vienlīdzīgi. Raidītājam ir arī antena, kas skaņas pārraidi nodrošina 20 līdz 30 metru diapazonā, tāpēc to var izmantot arī ārpus telpām. Vienlaikus šī sistēma ir labs palīgs arī individuālajās nodarbībās, kur bērns mācās klausīties, atšķirt dažādas skaņas, attīsta vārdu krājumu un trenē izrunu. FM sistēma dod tādu skaidrāku skaņu, bez blakus trokšņiem un ir daudz lielākas potences bērnam attīstīt runu, dzirdes uztveri un vispār valodas attīstību. Ziema. Ziema. Jā. Augsts. Augsts. Sniegs. Sandiekas. Lai bērns labāk varētu iemācīties atšķirt skaņas un vārdus, kā arī saprast sacīto, skolotāja nodarbībā aizsedz muti. Vai tev ir ragavas? Man ir ragavienas. Viena lieta ir to, ka es tehniski dzirdu. Otra lieta ir tāda, ka es saprotu to, ko es dzirdu. Un tā ir tā grūtākā un smagākā puse, jo bieži vien šķiet, ka jā, mēs uzliksim tādu aparātu, mēs ieliksim, teiksim, tādu jaunu tehnoloģiju pievienosim, bet svarīgākais jau ir tas, ka tas bērns viņu spēj lietot. Ka tas bērns var pietiekami izmantot, ka tas viņam tiešām nodrošina šo izpratni, šo sapratni un tālāk jau gan domāšanas, gan uztveres procesus veido kvalitatīvākus un dziļākus. Pedagogu pieredze liecina, ka FM sistēmas izmantošana mācību procesā labākus rezultātus dod tiem bērniem, kam ir kohleārais implants, jo pateicoties tam viņi labāk iepazinuši skaņu pasauli. Tomēr neviena tehniskā palīgierīce nevar dāvāt dzirdes un runas spējas vienlaikus. Visa pamatā ir tas, cik vecāks ģimene vai arī pedagogs, cik spējīgs ir ieguldīt tā bērna izaugsmē. Ja tas implants ielikts, viņam ir dzirde, viņam ir perfekta dzirde ielikta, bet viņam ir jāiemācās sadzirdēt, saklausīt un saprast, kas apkārt notiek. Un tas darbs ir sistemātisks un ļoti varbūt arī varētu teikt sīkumains. Un viņu nevar tā stundu mācīt, stundu nemācīt. Viņš ir no rīta līdz vakaram, cauru dienu jāstrādā. Viņam ir jāklausās trokšņi, viņam jāklausās valoda, viņam jāklausās viss apkārtējais, kas notiek, tāpat kā dzirdīgam cilvēkam. Viktors Ķūzis mācās 8. klasē, pārvalda zīmju valodu un sacīto var nolasīt no lūpām. Viņam patīk matemātika un sports. Tam Viktors velta daudz laika. Treniņi notiek katru dienu, dažkārt pat 2 reizes dienā. Pirmdienā 1 reizi, otrdienā 2 reizes. Tā otrdien, ko tu dari? Otrdienā? Jā. Stundā pēc eju peldēšanā, pēc tam atnāk uz skolu, eju Laurī. Pēc tam eju basketbols. Gribu būt šoferis. Šoferis? Jā. Jā, gribi būt šoferis. Jā. Autobusam, lielai mašīnai, mazai kādai mašīnai? Lielā trolejbus gribu.
Skolā šobrīd ir arī sava profesionālā mājturības izglītības programma, kas piedāvā iegūt mājkalpotāja amatu. Tas ir viens no veidiem, kā pēc skolas beigšanas iekļauties darba tirgū. Tomēr iespējas turpināt izglītību vispār izglītojošās skolās vai augstskolās, apgūt valodas un integrēties dzirdīgo vidē nav vienādas. To ietekmē gan dzirdes traucējumu pakāpe, gan arī cilvēka raksturs, kā arī spējas lietot dažādas palīgierīces. Jautājums par integrēšanos dzirdīgo pasaulē ir individuāla izvēle. Bērni ar dzirdes traucējumiem, ar smagiem dzirdes traucējumiem, ir tie bērni, kurus nevar integrēt masu skolā, jo viņi vienalga paliks izolēti. Jo neviens bērns, kuram ir smagi dzirdes traucējumi, nevar tik perfekti nolasīt no lūpām otru cilvēku teikto. Viņš nevar sadzirdēt to, kas notiek apkārt. Un, lai apgūtu mācību priekšmetus visus tādā veidā, kā to apgūst dzirdīgi cilvēki, viņi paši nav spējīgi. Tad viņiem ir vajadzīgs speciāls pedagogs, asistents vai vecāks, kurš no visa atsakās, lai palīdzētu šim bērnam mācīties un apgūt visu. Tad to var izdarīt. Ārzemēs cilvēki ar dzirdes traucējumiem nereti kļūst par zīmju valodas tulku asistentiem. Latvijā šādas iespējas pagaidām vēl nav. Tāpat nevar zināt, vai, piemēram, Zanei izdosies īstenot savu sapni par nākotnes profesiju. Gribētu par peldēšanas treneri mācīties un kļūt, bet pagaidām vēl nezinu, vai izdosies. Zanai ļoti patīk peldēšana, un viņai tā padodas, tāpēc Zanes tuvākais mērķis ir iekļūt Latvijas izlasē un startēt paralimpiskajās spēlēs. Latvijas situācijā cilvēkam ar dzirdes traucējumiem tiek nodrošināts dzirdes aparāts un, izvērtējot situāciju, arī kohleārā implanta operācija. Tāpat arī iespējas mācīties specializētajās vai vispārējās mācību iestādēs. Tomēr parastajās skolās mācību process nav vienkāršs, jo jaunās FM sistēmas palīgierīču iegāde no valsts budžeta netiek apmaksāta. Problēma ir tāda, ka, protams, bērniņi, kas apmeklē vispār izglītojošās mācību iestādes, viņi maina klasītes. Nav tā kā nedzirdīgo skoliņā, piemēram, tur varbūt īpaši pirmās klasītes, viss notiek vienā telpā. Savukārt, ja bērnam ir jāmaina klase, tad viņam jāpaņem no skolotāja šī ierīce, jāiet uz nākošo klasīti, atkal jāiedod. It kā jau nav nekas, ja tāda neliela stafete, bet pedagogi atsakās, diemžēl. Visi parasti gaida vienādu rezultātu, bet, kā es parasti saku, mēs neesam roboti, mēs arī atšķiramies dzirdīgi cilvēki, tāpēc mēs nevaram prasīt no katra bērna vienādu rezultātu. Ja cilvēks dzirdi zaudē dzīves laikā, piemēram, autoavārijā, tad tā ir katastrofa, jo līdz šim šādam cilvēkam pienācās tikai dzirdes aparāts. Tāpēc ziņa, ka kohleāro implantu operācijas apmaksās arī pieaugušajiem cilvēkiem, tiesa tikai dažiem gadā, ir apsveicama. Pagaidām gan šis lēmums vēl ir tikai uz papīra, jo neviena kohleārā implanta operācija vēl nav veikta. Cerams, ka nākotnē raidījumā kopā varēsim pastāstīt par pirmo šādu operāciju pieaugušam cilvēkam.